Vasaļa Latgules stundē. Šodien raidījumā mums uz sarunu ir aicinota Vladislava Romanova, filmas Daugavpiļs īspievainās piepilsēta veidotoja un arī raidījumu cikla Latgules revizija veidotoja. Latgules stundē ar Vladislavu tikomēs pirmā goda pēc filmas izīšanas. Nīv, kad ir socijas jauns raidījumu ciklas, otkal esam aicinojuši Vladislavu uz sarunu, lai saprastu, kas ir vai ir mainījis gada laikā Daugavpilī Latgulā kūpumā. Labadīna, Vladislava. Vasali. Nu, tā ir tad jauns raidījumu ciklas Latgulas revīzija. Ir izskanies pirmais raidījums par to, vai vīgļi būt jaunīšām Daugavpilī i Latgulā. Un ja verās pēc pagojušo gada filmas Daugavpiļs īspievainās piepilsēta, Nīv pēc pirmo raidījuma izskaniešanas, kai tu poša redzi tavs Latgules portrets, vai jis atšķirās, un vai tas ir izamainījis pēc filmas uzimšanas gada laikā, un vai tas tagad ir savaidoks, kad raidījumu ciklusots veidot? Pirmā lieta, ko es laikam vēlētos pateikt, ka jā, es redzu izmaiņas. Tās izmaiņas notiek ļoti lēni, bet man laikam patīk tas, ko es redzu šobrīd. Jo tā tendence, ko esmu novērojusi pēc filmas, bet varbūt tas ir arī tāds sarkano, tā kā mašīnā saka, sarkano mašīnu princips, ka tajā brīdī, kad tu sāc kaut kam pievērst uzmanību, tad tu arī tās lietas redzi. Bet nu, man gribas ticēt, ka tomēr notiek izmaiņas vai nu tieši pēc filmas, vai nu diskusiju kontekstā. Un tās galvenās izmaiņas, ko es esmu pamanījusi, ir tādas, ka sabiedrība, negribas teikt, ka visa sabiedrība, bet ļoti daudz cilvēki ir sākuši runāt daudz skaļāk un daudz drosmīgāk un daudz atklātāk. Un tad tas, man negribas to teikt, ka tas, pret ko es cīnos, bet tas, ko man personīgi ļoti gribētos izmainīt, ir tā lieta, ka lai mēs vispār beigtu runāt par Latgali caur rozā brillēm. Lai mēs sauktu problēmas īstajos vārdos, lai mēs skaļi teiktu, kas tieši mums nepatīk, varbūt gan politikas kontekstā, un tur arī gan skaļi saukt vārdus, uzvārdus, gan arī kaut kādas lietas, kas ir notikušas arī, teiksim tā, ar datumiem, ar sekām. Jā, arī tādu tā kā īsu analīzi, tās lietas, ko esmu novērojusi pēc pirmās filmas un tagad veidojot Latgales revīziju, tad uzreiz vēlos akcentēt to, ka tomēr tie... Ne gluži mērķi, bet drīzāk, jā, varbūt pat mērķi ir ļoti dažādi. Ja tajā pirmajā filmā tas mans mērķis bija drīzāk pacelt kaut kādus konkrētus jautājumus un uzdot jautājumus gan sev pašai, pirmkārt, arī sabiedrībai un veicināt diskusiju, tad šajā gadījumā mēs tomēr meklējam atbildes. Pēc filmas izīšanas tu arī sacēji, ka tu saņēmi diezgan daudz negatīvisma, gan komentārus sociālajos teiklos, gan arī tev pašai personīgi, bet tu tik un taipi tos tēmas par Latgalu, par Daugavpiļi atsagrīzīs. Vai šī negatīvi komentāri neietekmē? Protams, ka ietekmē. Man vispār liekas, ka man ir kaut kāda tendence uz mazohismu, jo man, tajā, man iedod pļauku un tad es iedod otro vaigu, lai man sit vēlreiz. Bet tā pavisam godīgi vajadzēja kādu laiciņu, lai vispār atkoptos pēc visiem tiem negatīviem komentāriem un pēc visu tā sliktā, ko es saņēmu savā pusē. Bet te uzreiz arī vēlos pateikt, ka es esmu vienkārši tāds varbūt pesimistiskāks cilvēks, kurš skatās tikai uz to slikto un kuram, teiksim, tā kā viena sliktā lieta riktīgi atspeko labās lietas. Un es tieši koncentrējos uz to slikto, pie kā es šobrīd ļoti strādāju un mēģinu to mainīt. Bet, nu jā, ir kaut kāds tāds azarts un es redzu, ka cilvēki pavelkās, es redzu, ka cilvēki diskutēs, redzu, ka cilvēki kļūst drosmīgāki un pat, ja tas ir viens, divi vai trīs cilvēki, kas ietekmējās un kas ir gatavi runāt vairāk, runāt skaļāk, nu, tad es esmu gatava upurēt savas nervu šūnas dažas un paturpināt šo tēmu un komunicēt un veidot materiālus par šo tēmu. Īkustinot sabiedrību, tu sacēji, jā, atbildēt uz jautājumiem šajā reizē, jau šajā raidījumu ciklā,
Bet kas ir tā mērķa auditorija, uz ko koncentrējas jaunajā raidījuma ciklā? Vai tie ir jaunīši vai cita veida? Nē, tie noteikti nav jaunieši. Gribas pateikt kaut ko, par ko droši vien man latviešu valodas skolotāja man ļoti salamātu, bet mērķa auditorija ir visi. Jo šīs raidījumu cikls ir arī ar subtitriem latgaliešu valodā, un man tas bija ļoti svarīgi. Man bija ļoti svarīgi, lai cilvēki arī redz, ka latgaliešu valoda vispār eksistē, un ka tā ir valoda, ko mēs izmantojam, negluži visi ikdienā, bet tāda valoda ir, un tā arī ir mūsu kultūra telpā. Un tas raidījums ir domāts visiem. Tas raidījums ir domāts Latvijas sabiedrībai, es teiktu, un tiem cilvēkiem, kas ir gatavi ieklausīties un pamanīt to, ko varbūt pamanīt ir grūtāk. Jo ir ļoti daudz stereotipi, atgriežoties arī pie sarunas sākuma, par to, ka Latgalē viss ir slikti, par to, ka Latgalē nav foršu aktīvu cilvēku. Piemēram, tas pirmais raidījuma cikls par Latgales jauniešiem. Jā, tie foršie cilvēki ir, bet tā lielā problēma ir tajā, ka tie foršie cilvēki aizbrauca, un tad visiem ir iespēja padomāt par to, ko mēs varam darīt lietas labā, lai atgrieztu tos jauniešus vai vismaz novērstu to, ka tie jaunieši aizbrauc prom. Līdz ar to tā ir tāda viela pārdomām gan Latgales iedzīvotājiem, ko mēs varam esot Latgalē darīt lietas labā, gan arī Latvijai kā sabiedrībai, lai varbūt beidzās tā stereotipiskā domāšana, par to, kāda ir tā Latgale, kādi tur ir tie jaunieši vai arī pieaugušie cilvēki, un ka tomēr ir tā gaisma tuneļa galā, un ko mēs kā sabiedrība, gan Latvijas sabiedrība, gan sabiedrība Latgalē varam darīt, lai tās lietas izlabotu. Un es pieļauju, ka cilvēks jebkādā vecumā, jebkādā sociālajā grupā, pat valodas grupā, es gribētu teikt, varētu tur atrast atbildes uz jautājumiem vai vismaz sākt ar to, ka uzdotu sev pats kaut kādus svarīgus jautājumus, ko es varu darīt lietas labā un kā tad tā pasaule izskatās varbūt ar jauniešu acīm. Ja par valodu paturpinājām, ir tas priekšstats, ka mūsdienu jauniešiem, arī krievu valodīgajiem jauniešiem ar latviešu valodu problēmu nav. Bet kā ir realitātē, vai šo līniju tu redzi, vai ir jauniešiem problēma ar latvīšu valodu? Dēļ tam, ka tajā pirmajā raidījuma ciklā, kas tikko ir izgojis, tātad kā jaunieši jūtās Latgulā, viens no jauniešiem tie pīskarās tam, ka es runāju tātad arī krīviski ar tevi sarunā, un es arī pīskarās tam, ka ir vajadzīga no latvīšiem attīksmes maiņa. Kādā veidā tu redzi, vai ir jauniešiem problēma ar latviešu valodu, vai tiešām nav? Ja mēs runājam tieši Latgales kontekstā, tad vienīgā problēma, ko es redzu, ir tāda, ka dažās pilsētās, un tad droši vien jārunā par lielākām pilsētām, kas ir Daugavpils un Rēzekne, tā problēma tiešām ir, bet es neteiktu, ka tā problēma ir kritiska. Jo jaunieši latviešu valodu viennozīmīgi zina. Un arī tas puisis, ko es intervēju, ar kuru mēs sarunājāmies krievu valodā, arī viņš pašā sākumā teica, ka viņš latviešu valodu zina, un viņš zina diezgan labā, nu es teiktu, normālā līmenī, bet vienkārši, ja mēs diskutēsim, ja mēs runāsim, tad viņam būtu vieglāk paust savu viedokli savā dzimtajā valodā. Un ņemot vērā, ka tā ir arī mana dzimtā valoda, tad man nebija nekādu iebildumu, jo man ir svarīgi dabūt saturu. Tā problēma, kas tiešām eksistē, tāpēc arī pieminēju tās lielākās pilsētas, ir tāda, ka vienkārši nav vide, nav latviešu valodas vide. Kurš pie tā ir vainīgs, kā to var mainīt? Es pieļauju, ka tas nav tik īsas sarunas saturs un jautājums, un tur, man liekas, var diskutēt daudz un domāt dažādus risinājumus, bet tā ir, man liekas, lielākā, un es pat gribētu teikt, vienīgā problēma, kas traucē to latviešu valodu apgūt tādā foršā normālā līmenī, lai tu arī atnākot uz interviju, varētu tajā valodā runāt, diskutēt un paust savu viedokli. Bet jaunieši latviešu valodu zina, noteikti, to arī parāda starp citu dati. Un tā ir arī, pieskaroties varbūt atšķirībai starp filmām, tā ir arī viena no atšķirībām, ka šeit mēs arī vēlējamies balstīt to, ko mēs sakam, un viedokļus, ko mēs paužam ar datiem. Un tad bija tas foršais pētījums, kas bija Latgalē,
Nu, un tad ļoti skaidri tajā pētījumā parādījās, ka lielākā daļa, protams, man gribētos, lai tas procents ir vēl lielāks, jo tas procents ir bišķiņi varbūt pāri 50%, bet tas jau, tā jau ir, man liekas, tāda maza uzvara. Tieši attiecībā pret jauniešiem, jaunieši ir par to, lai mācības notiek latviešu valodā, jaunieši neuzskata, ka tiek īstenots genocīds attiecībā pret krievvalodīgajiem, un es teiktu, ka jauniešiem viss ir kārtībā, drīzāk tiem pieaugušajiem vajadzētu padomāt par savu uzvedību un par to, kādu narratīvu viņi pauž un kādā veidā viņi ietekmē tos foršus jauniešus, kuriem viss ir ok. Un arī tā problēma ar latviešu valodu, kā es jau minēju, jā, nav vides, tas ir fakts un tas ir kaut kas, kas jāmaina, bet to es jau pateicu, to nav tik viegli mainīt. Bet tajā brīdī, kad tev ir tās zināšanas, un es ticu, un es arī redzu, ka tās zināšanas ir, valodas zināšanas, vienkārši aizbraucot kaut kur, teiksim, uz to pašu Rīgu, nezinu, uz mācībām vai pēc izklaides, vai pastrādāt, nezinu, teiksim, tā pieredzes apmaiņā, nonākot vidē, to valodu ir ļoti viegli un ļoti ātri var arī novest līdz līmenim, kad tā kļūst par tādu tā kā foršu kvalitatīvu valodu. Pieminieji skolos latviešu valoda, kā ir redzi, vai arī tas, ka bārndurzu šobrīd ir latviešu valoda, nu tātad pori jau pilnīgi uz latviešu valodas apmocēbu visos līmeņos, kā tu redzi, tas veicinos arī, nezinu, jaunīšu un vecokos paaudzis, varbūt attīcēbu maiņu valodas ziņā? Es domāju, ka noteikti, un tas ir arī tas, ko es pētu un jau laikam izpētīju, jo drīzumā būs jau arī tas, tā otrā epizode, kas ir saistīta tieši ar izglītību un uz pārēju uz mācībām tikai latviešu valodā, un tas rezultāts ir tāds, ka bērniem jau nav nekādu problēmu. Bērnu prāti un vispār bērnu smadzenes ir ļoti elastīgas, un bērni tādi tā kā švamītas iesūdz ļoti ātri un ļoti efektīvi visu, ko viņiem dod. Bet tas darbojās abos virzienos. Un ja bērniem viņiem nav kaut kādi stereotipi vai kaut kādas negācijas pret valodu kā tādu, tad, diemžēl, no vecākiem ļoti bieži izskan tas, ka viņiem gribas, ka viņi jūt, ka, piemēram, krievu valoda tiek apdraudēta, ka tā latviešu valoda tur, labi, negribas tā skaļa teikt, bet ir dzirdēts vēl no pirmās, no filmas par Daugavpili, ka tā tur ir suņu valoda, un nav nekādas jēgas, kāpēc vispār jāmācās tik nepopulāru pasaulē valodu un tā tālāk un tā tālāk. Tad līdz ar to ņemot vērā, ka tas bērns ir kā švamīte, tad viņš iesūdz kā pozitīvās lietas, tā arī negatīvās lietas. Un tad te, man liekas, ir ļoti svarīgi arī strādāt atsevišķi ar bērniem viskārtībā. Mēs mācīsim bērniem latviešu valodu jau no bērnudārza līmeņa, tur vispār, man liekas, ir nula problēmas. Bet tajā brīdī, kad mēs nonākam līdz pieaugušajiem, un te ir arī atkal problēma divos virzienos. Viena lieta ir pieaugušie, kas atrodas mājās, būtībā tā ir vide, kurā bērns nonāk pēc skolas vai pēc bērnudārzā, un tad ir svarīgi ļoti piefiksēt, kāda tad attieksme, kā mēs runājam savā starpā, par ko mēs runājam un ko mēs sakam par valodu, kas tiek mācīta bērnam bērnudārzā un skolā. Tā ir viena lieta, un tad tā otrā lieta, kas, man liekas, ir tāda bišķiņ biedējošāka, un es teiktu, kā drīzāk tāda tā kā jau iet uz krīzes situāciju, tie ir skolotāji Latgales skolās. Un, diemžēl, ja mēs runājam par mazākumu tautību skolām, kas ir pārgājušas uz mācībām tikai latviešu valodā, nu, tad tur tas ir diezgan, man liekas, traģiski, jo skolotāju ļoti trūkst, un tad tie skolotāji, kas bija agrāk, kas to latviešu valodu nemāk, tik labā līmenī, varbūt, lai pasniegtu savus priekšmetus latviešu valodā, viņi vienkārši iet prom. Un tas, man liekas, ir tas, pie kā šobrīd būtu jākoncentrējās. Tieši tie pieaugušie, kas darbojās ar bērniem izglītību iestādēs, kas ir gan bērnudārs, gan arī skolas. Piemēram, arī, ja drusku paturpinoju par Rēzekni, tikko vēlreiz Rēzeknis domē skatēja brejprotīgos iniciatīvas, starp kurām ir arī krīvu valodas tad stundžu apmoksai, nu, paredzēta papildus apmoksa. Un deputāti, pozīcijas deputāti akcentēja, ka krīvu valodu bārni
nav apģīvot pītēkami labā lēmenī. Kā tu šo vērtē, vai tas, nu, varbūt, vai te ir maskiešanos, vai te tiešām ir problēma, ka Latgolā dzīvojuši bārniem var parodēties problēmas ar krīvu valodas zināšanam? Vai ir problēmas ar krīvu valodas zināšanām, un vai tādas varētu būt, es pareizi saprotu, jā? Ja? Bērniem. Man liekas, ka tā vispār nav necik problēma. Ja godīgi, jo skola ir viena lieta, bet tie, kas tik ļoti uztraucās par krievu valodu, nu, lūdzu runājiet mājās krievu valodā, lasat mājās krievu valodā literatūru, un, nu, man liekas, tas jau ir no ģimenes. Un ja ģimenei ir svarīgi, lai bērni zina krievu valodu, nu, es neredzu arī problēmu tikt pie privātu skolotājiem. Es pieļauju, ka tagad ir īpaši ņemot vērā, ka ir ļoti daudz skolotāju, kas ir palikuši bez darba, daļ pārējais uz latviešu valodu, ka viņi būtu tikai par ņemt kaut kādas privātas stundas un mācīt jūsu bērniem krievu valodu. Bet tas ir tā lieta, ko es vienmēr uzsveru, ir tas, ka, un te es esmu diezgan radikāla, mēs dzīvojam Latvijā, mūsu valsts valoda ir latviešu valoda, un tas ir arī viss. Kāpēc, lai, un būtībā krievu valoda ir, nu es teiktu, kā svešu valoda, protams, dažiem tā valoda ir kā dzimtā valoda, bet kāpēc, lai mēs domātu par to, lai skolās vai kaut kādās izglītību iestādēs to valodu mācītu pietiekami labā līmenī. Ir mājas, ir krievvalodīgo ģimenes, nu, lūdzu, jūs varat, jums ir iespēja izpausties mājās, nevis skatīties televizoru vai stazru, jebko sēdēt sociālajos tīklos, bet, nu, lūdzu, uztaisiet, es nezinu, kaut kādu grāmatu klubiņu iekšā ģimenē, kur jūs lasat visi kopā krievu grāmatas krievvalodā. Un, nu, lūdzu, attīstat bērnam to krievu valodu, jo valodu zināt ir forši. Un par to jau neviens nestrīdās. Bet, nu, skolas un izglītības iestādes ir tikai un vienīgi par latviešu valodu vajadzētu domāt. Jā. Un kaida ir tava nostoja par latgalīšu valodas mocēšanu skolos? Tu pīminie, ka tev jaunajā raidījumā svarīgi, lai parodās latgalīšu valoda. Kai tu vērtēji to, ka skolos, no atsevišķos skolos, ir kā fakultatīvs, jā, kā novada mocēšanas ietvaros, bet par to, ka vajadzētu būt visos Latgales skolos latgaliešu valodē, kā tu to vērtē? Vai tu redzi, ka tas vispār ir iespējams un vai tas ir vajadzīgs latgaliešu jaunieši? Vai vajadzīgs vai nav vajadzīgs? Es domāju, ka noteikti vajadzīgs. Un tad mēs nonākam līdz jautājumam, iespējams vai nav iespējams? Es domāju, ka šobrīd nav iespējams, jo, diemžēl, latgaliešu valoda izzud. Un man ļoti žēl, ka tā, jo es satieku arī runājoties ar ļoti daudziem jauniešiem, kas ir bišķiņ jaunāki par mani vai manā vecumā, tad viņi saka, ka jā, viņi zina latgaliešu valodu, bet ļoti švakā līmenī. Tik švakā līmenī, ka viņiem būtu tikā grūti sarunāties. Un tas jau parāda to, ka būtībā ar to mūsu paaudzi tā latgaliešu valoda lēnā garā izzud. Un ja mums ir tāda lieta, kā atsevišķa, nu man negribas teikt, kā atsevišķa valoda, bet mums ir tāda lieta, kā latgaliešu valoda te iekšā Latvijā, un latgaliešu valoda ir Latvijas kultūras daļa, tad man liekas, ka būtu forši, būtu skaisti darīt visu, kas ir iespējams, lai to latgaliešu valodu popularizētu un lai bērni un jaunieši to latgaliešu valodu varētu apgūt arī skolā. Fakultatīvi vai varbūt, nezinu, kā pamatpriekšmets, bet te mēs nonākam līdz tam, ka paliek arvien mazāk un mazāk cilvēku, kuri varētu pasniegt to latgaliešu valodu. Nu, tad te, man liekas, ir svarīgi arī izdomāt, un tas jau ir izdomāts un ir ieviests, cik man ir zināms, kaut kādas atsevišķas samaksas, kaut kādu atsevišķo finansējumu tām skolām, kas ievieš to latgaliešu valodu un kas ir gatavi ieguldīties tajām. Bet, nu jā, bet nu, tas arī tāds koks ar diviem galiem. Jā, mēs gribam, bet mums nav, kurš to darīs. Bet kopumā idejiski, man liekas, tas ir lieliski. Un tā ir tā lieta, ar ko man gribētos, teiksim, lai tiek aizvietota tā pati krievu valoda. Jo mēs dzīvojam Latgalē, un man ļoti patīk, ka tīpaši pēdējā gada laikā es dzirdu arvien vairāk un vairāk latgaliešu valodu, bet tikai un vienīgi tāpēc, ka es esmu iepeldējusi tajā burbulī. Es komunicēju ar cilvēkiem, piemēram, tas pats projekts Latgales revīzija, to mēs taisam kopā ar latgaliešu portālu Lakuga, kas publicē informāciju un visus tekstus latgaliešu valodā, tad viņi arī paši runā latgaliešu valodā.
Un man liekas ļoti skaisti un ļoti forši, bet es tajā burbulī esmu nonākusi, es teiktu, diezgan nejauši, bet man ļoti patīk tas burbulis un es arī plānoju kaut kā mēģināt apgūt arī saviem spēkiem vai nu ņemot privātu pasniedzēju to latgaliešu valodu. Jā, ideja man ļoti patīk, noteikti, man liekas, tas ir skaisti, tas ir tāds foršs kultūras mantojums, ko mēs vēl varam paspēt saglabāt, lai tas nepazūd nekurienē. Tu iepriekš arī sacēji pirms gada sarunā, ka tu tā kā neredzi sevi Latgolā dzēvojot, nu atsagrīžoties. Kā ir tagad, varbūt ir mainījis un vai tev ir kādi plāni, varbūt kā atgrīzties uz Daugavpilī vai varbūt citā vietā Latgolā? Šobrīd noteikti nē. Es šobrīd labi jūtos kā tāds dīvāna komentētājs, kurš sēž savā Rīgā un tikai kaut ko gudri multi par Latgali. Nē, es varu tur uz vietas. Bet tam arī ir savi iemesli. Es nejūtos komfortabli Latgalē. Jo būtībā tā pirmā vieta, kur es varētu atgriezties noteikti, ir Daugavpils, tāpēc, ka Daugavpils ir manas mājas, Daugavpils ir mana ģimene. Un tur tā kā viss tā pazīstams un diezgan komfortabli un tā, un ir kur dzīvot, kas arī ir ļoti svarīgi. Bet man nepatīk vēl pagaidām, pateikšu pagaidām, jo es šobrīd pieturos pie filozofijas nekad nesaki, nekad ļoti iespējams nākamajā gadā vai, es nezinu, bet gadiem pieciem pārvākšos uz Latgali, un es būtu ļoti priecīga, ja man būtu tāda iespēja. Bet tas ir atkarīgs no vides. Man gribas, lai Latgale kļūst latviskākā. Man gribas, lai tas ir tā kā, ja mēs runājam par, ne tikai par valodu, bet arī par attieksmi. Man gribas, lai Latgale negribas arī atkal visus apkopot un mest tā kā vienā čupā visus, bet vismaz tas, ko es novēroju, ka tie mani burbuļi, man gribas, lai tie burbuļi ir patriotiskāki, latviskāk noskaņotāki, es teiktu tā. Man gribētos, lai pamainās arī politiskais jautājums, jo tas arī nav nekāds noslēpums. Es diezgan arī atklāti vienmēr saku, ka man ļoti nepatīk tas, kas notiek Daugavpils domē. Man nepatīk Andrejs Elksniņš, man nepatīk vicemērs Aleksandrs Vasiļievs. Man liekas, ka viņi būtībā iznīcina visu, kas man šķistu varbūt foršs un tāds mūsdienīgs un jauniešiem atbilstošs. Līdz ar to pagaidām, kamēr šīs divas lietas nepamainīsies vai vismaz politiskā situācija, un tas attiecās arī, protams, uz Rēzekni, tikmēr manis Latgalē nebūs tā kā uz dzīvošanu. Ciemos, jā, bet tad es nejūtos komfortabli. Es jūtos tā kā tāds svešs ķermenis, un man tā sajūta nepatīk. Bet noteikti man gribētos laikam kādreiz atgriezties uz Latgali, bet uz tādu Latgali, kādu es to esmu iztēlojusies savā galvā. Un līdz tam mums vēl garš ceļš. Pirms mēs turpinājam par ideālo Latgali, kas ir arī iztālota galvā, klausētojam atgodinošu, ka šodien uz sarunu esam aicinojuši Vladislavu Romanovu filmas, Daugavpils īspieva vai nespieva pilsēta autori un arī raidījumu ciklā Latgales revīzija autori. Nu, ja pie šo ideālo un tā kā kur tev gribētos atgrīztīs uz to, ko tu esi ideālajā variantā redzi, Gorācim. Kas ir tas, vai šis raidījumu ciklis ir tas, kur tu īlīci savu artavu, lai mainītu? Tas ir tavs veids, ka tu nu, asūt Reigā, bet dori īspiejamu, lai mainītu sabīdrēbu Daugavpilī, Rēzeknē, Latgolā, kūpumā, ka tas ietekmēs, kā tu to redzi? Es nekad nepieturos pie tādas domas, ka man gribas kaut ko ietekmēt, man gribas kaut ko mainīt, jo es neesmu ne Dievs, ne kaut kas tam līdzīgs. Es pirmkārt meklēju atbildes uz jautājumiem pati priekš sevis. Tas ir tā kā tāds bakalaura darba princips. Tu uzdod jautājumus, tev ir tēze, un tad tu veido to darbu, lai tās tēzes pierādītu vai lai tieši saprastu, ka tās tēzes nav īstās. Arī par attieksmi tu pieminēji, jā, ka mainītos arī attieksme. Šajā pirmajā raidījumā, kur tu runāji par jaunīšiem, cik ir vīgļi būt dzīvot Latgolā, tu pieskarīs arī LGBT jautājumam un šai kopienai. Nu, Latgolā, mēs zinām, ir liela daļa cilvēku, kas uzskata, ka par šo jautājumu varbūt ka vajag runot cīšimus vai vispār narunot. Nu, te attīksme
manuprot, ir varbūt vairāk nolīdzoša, bet es redzu arī, ir soka atvērtīs. Kā tu to redzi, vai par šim jautājumiem ir breivi runot ar pašiem jaunīšiem, ar tim, ar kurim tu vēl esi runojis, ir gatavojot raidējumu, vai arī šis jautājums LGBT kūpīna, jis ir Latgolā atvērts? Nu, cik ir cilvēki atvērti par to runot? Nav atvērti noteikti. Jaunieši atkal kā kurš, un arī tajā filmā, kur bija viens jaunietis, kurš teica, ka viņš ir tradicionālo vērtību cilvēks, un tad bija jaunieši, kuri tieši saka, ka nē, tas ir normāli. Mēs nevaram noliekt, ka tādi cilvēki, tā, nu, es negribu teikt noniecinoši, bet tāda kopiena ir, un tādi cilvēki ir mūsu sabiedrībā. Un man ir ļoti svarīgi, lai tie cilvēki jūtās šajā sabiedrībā, tāpat kā es jūtos. Un būtībā tāds ļoti labs eksperiments, ja, vienkārši, nu, negribas arī tā teikt, bet palaist, ja, pāri, piemēram, vīrietis ar vīrieti vai sievieti ar sievieti, kuri turēsies rokās, teiksim, par Daugavpils vai par Rēzeknes ielām. Nu, es domāju, ka tas eksperiments būs diezgan drausmīgs. Un es domāju, ka viņi dabūs arī, ka viņus apsaukās un nedod Dievs izdarīs kaut ko pāri. Bet man gribas, lai tā sabiedrība ir atvērtāka. Man gribas, lai sabiedrība nereaģē uz to negatīvi. Mēs varētu sākt vismaz ar šo, ka sabiedrība nav negatīvi noskaņota pret šiem jautājumiem un pret šādām lietām. Un pēc tam jau strādāt pie tā, ka nu, sabiedrība arī tieši par Latgali runājot varētu to arī atbalstīt. Bet jāsāk ar to, ka mēs vismaz tā kā šo visu nehaitojam un neienīstam. Tā, man liekas, ir lieta. Bet jaunieši ir gatavi diskutēt, bet atkal mēs atgriežamies un runāt arī atklāti. Bet te mēs atkal atgriežamies pie jautājuma, kas tev notiek mājās. Nu, ja tu saki, ka mani audzināja kā tādu tradicionālo ģimeņu pārstāvju, nu, tad visdrīzāk, ja tu neizies ārā no tā burbuļa un tu nepaskatīsies uz to pasauli bišķiņ zem cita leņķa, un tad tu tāds arī paliksi, tad tev piedzimis bērni, un tad tu tiem bērniem arī teiksi, ka, nu, oh, man jau pa lielam viena alga, bet lai tur viņi tur sēž savās mājās un dara, ko grib, nevis tur visu to nes uz āru. Un tas ir tāds apburtais loks. Līdz ar to par šīm lietām jārunā, bet runāt par šīm lietām nav baigi komfortabli, jo tas izraisa ļoti lielu pretreakciju. Vai sabiedrība ir gatava vai nē? Nē, sabiedrība nav gatava. Vai par šīm lietām jārunā Latgales kontekstā? Noteikti jā, jo man liekas, ka tas ir arī veids, kā padarīt Latgali drošāku LGBT plus cilvēkiem. Tu arī diezgan atkloti runāji paša par savam problēmam. Tu sociālajos teiklos esi minējusi, ka tev bija arī pieteikami depresijas periods, 5 filmas, jā, ar visam tam negācējam. Tu pieskarīsi arī šam Latgales problēmam. Kā tu to redzi, tas, nu, tas tai sabiedrībai šai runošana, atvērtība runot par jautājumiem, nav jūs nūlikt molā, bet tas palīdzēs sabiedrībai palikt atvērtokai? Daļai no sabiedrības noteikti nē. Bet sabiedrība kaut kādā brīdī to vienkārši pieņems par normu, ka par šīm jautājumiem tiek runāts atklāti un par šiem jautājumiem vispār tiek runāts. Un tas ir ļoti svarīgi, ka cilvēki pierod un viņi to vairs neuztver pilnīgi tā kā nekādu vispār domu vai kaut kādu pozīciju, kā kaut kādu tādu svešķermeni. Viņiem liekas tā kā, jā, es varu piekrist vai nepiekrist, bet šīs jautājumas ir izskanējis, un man vairs tas neizklausās, ka fuida vai nerunājam par šo publiski. Bet ir arī tā otrā puse, arī, piemēram, atgriežoties pie LGBT jautājumu un arī pie jautājumiem par valodu, par krievvalodīgajiem un par viņu vērtībām. Tad, nu, protams, ka tas ir ļoti sapīgi tā pusei, kura izplata šo informāciju, un tur jābūt ļoti lielai pacietībai, es teiktu, ka ļoti lielai drosmei un ļoti labiem nerviem, lai tu varētu vienkārši turpināt runāt un turpināt cīnīties par savām vērtībām, neskatoties uz visu to kaku čupu, kas lido tavā virzienā. Un tas, man liekas, ir svarīgi. Bet ar laiku sabiedrība pierod. Tas ir pierādījies vienkārši ar ļoti daudziem jautājumiem. Tas tā paliek negluži norma, bet tā paliek tēma, kas varbūt vairs vienkārši netrigero tik ļoti kā pašā sākumā. To arī pieminītajā raidījumā par
izglītību. Arī tagad tu sacēji, ka mokušais raidījums, kas tev ir par izglītību, vairāk pietījums, bet tajā pirmajā raidījumā tī jaunīši izsaka tu dūmu, ka ja, nu konkrēti minūtu Daugavpiļs universitāti, ka ja tur būtu plašoks programmu pīdovojums, tad arī šī aktīvī jaunīši, kuri gribētu, nu piemēram, sociālo zinotnis mocētīs, jī paliktu Daugavpiļi, jī paliktu Latgolā arī piec universitātes beigšanas. Kai tu redzi, vai tas tiešām tas veicinotu jauņīšu palikšanu un arī šos aktīvus, jo šī arī raidījumā, ko tu uzrunoji, gan arī šis LGBT, jis, tad es saprotu Reigā dzēvoju, jā, kurš nok no Leivonim, gan arī Daugavpiļs žurnālisti, kas mocās arī, kas Reigā ir palikusi, Vai tu redzi, ja būtu plašokas tos programmas tiešām, tad paliktu vairāk Latgolā, Daugavpilī? Tas ītekmāti? Es neesmu tik traka, lai teiktu, ka jā, noteikti, mēs tūlīt šādā veidā atgriezīsim visus latgaliešu jauniešus, kas ir aizmukuši, vai arī noturēsim visus tos jauniešus, bet tas ir viens no instrumentiem. Izglītība un izglītības iespējas ir viens no instrumentiem, kā noturēt cilvēkus. Es vienkārši pati iedomājos, vai es brauktu uz Rīgu, ja man būtu iespēja studēt, teiksim, Daugavpils universitātē, tikpat labā līmenī žurnālistiku, vai varbūt es atgrieztos uz maģistra studijām, kā, piemēram, tas būtu Rīgas universitātē. Es domāju, es nevaru teikt, ja es nevaru, es neesmu tas cilvēks, kurš runā par to, kā būtu, ja būtu, bet es gribu ticēt, ka es apsvērtu vismaz šo domu. Un noteikti būtu cilvēki, kuri paliktu. Bet tas drīzāk jautājums ir tas, ko es sapratu arī pēc visām tām intervijām, pat negluži par programmām, bet par izglītības kvalitāti kā tādu. Un tad tas, kas man patika, ka bija pieminēt Rīgas tehniskā universitāte un tā filiāla, kur uz trešo gadu sūta cilvēkus uz Rīgu, un man patika arī tā frāze, ka bez maz vai ir tāds mērtiecīgs plāns, kā sūtīt jauniešus mācīties uz Rīgu ar visām budžeta vietām un tādām lietām. Jo Latgalē ir, kur mācīties un ir, kur apgūt augstāko izglītību. Tas, kas man, piemēram, bija pārsteigums, ka mums pat ir Latvijas Mākslas akadēmijas filiāla Latgalē. Un man tas likās vienkārši, wow, es to nezināju, un es arī atklāt saku, ka jā, bišķiņ tāds dumduks, neizpētīju līdz galam, nezinu, bet iespējas ir. Jautājums par to, cik tās iespējas ir pieejamas. Un te arī, tas, ko es gribu arī pieminēt, vienu piemēru no dzīves, no intervijas, man liekas, tā daļa netika iekļauta filmā, bet Luīza, tieši tā meitene, kas ir izmācījusies žurnālistos, viņa stāstīja, ka viņa gribēja, viņai bija tāda ļoti liela vēlme, iestāties Daugavpils universitātē maģistros. Un būtībā viņai tā izvēle bija, ja es nemaldos starp Latvijas universitāti un tad Daugavpils universitāti. Un tas iemesls, kāpēc viņa palika Latvijas universitātē, man liekas super vienkārši smieklīgs un komisks, bet tik labi atspoguļo to, kas notiek Latgalē, ir tas, ka Daugavpils universitāte nepieņēma dokumentus elektroniski. Un viņai vajadzēja braukt klātienē, lai iesniegtu savus dokumentus. Un viņa tieši tajos datumos, kad bija tā uzņemšana, viņa netika, un būtībā tādēļ viņa arī palika Latvijas universitātē. Jo viņa stāstīja, ka viņas gadījumā tas būtu tā kā super, super ērti, jo viņa ļoti bieži šobrīd brauc uz Daugavpili, jo viņa ir iestājusies tieši Latgales brigādē zemes sardzē, un ka, viņai, nu, ka viņu velku stūrieni. Bet rekur tāda elementāra un tāda maziņa lieta, ko man liekas, ka būtu tik viegli izlabot, ja mēs piedomātu vismaz pie detaļām, un tas būtu pats sākums, rekur jūs dabūtu vienu, tā kā plus vienu foršu cilvēku, kurš šobrīd mācās Latvijas universitātē, bet viņš varētu, man liekas, ar godu pārstāvēt Daugavpils universitāti. Par to ir tas jautājums, cik vispār universitātes un izglītības iestādes ir motivētas un gatavas vispār kaut kādām pārmaiņām un cik viņas ir atvērtas, lai piesaistītu tos cilvēkus, kas šobrīd atrodas ārpus Latgales. Un vai tu redzi starp šiem jauniešiem arī tūs, kuri varētu būt aktīvi politikā, tī, kas veidotos kā politiskie līderi? Nu, lai mēs varētu mainīt arī politisku situāciju Latgolā, Daugavpilī, kūpumā, vai
tu redzi savā vidā jaunīšus, kuri var izaugt? Noteikti, un tas ir arī tas, kas dod man tādu ļoti lielu cerību par to, ka viss varētu būt skaisti. Nu, negribu teikt, varbūt skaisti, bet skaistāk nekā ir tagad, jo vismaz es komunicēju ar ļoti daudz jauniešiem no Latgales, kas ļoti forši domā. Un te, jā, man ļoti bieži man saka, jā, bet tu jau tur tikai to progresīvo domāšanu tur gribi, un kā tad tur, es nezinu, kā tad tur būs ar omītēm un opīšiem. Nē, tie jaunieši, kas šobrīd ir jaunieši, un kuri varbūt jau domā virzienā uz politiku, viņi nav tikai progresīvie, tas ir tāds mīts, ka viņi tur tikai par geju tiesībām un viss, tā kā tikai par to vien runās Latgalē. Nē, viņi tiešām ļoti daudz spēta, viņi izglītojās, viņi brauc uz apmaiņu programmām, kas man liekas vispār fantastiski. Viņi ir lietas kursā par to, kas notiek politiskajā arēnā un tieši Latgales kontekstā. Viņi zina par problēmām un man liekas, ka viņi arī izaugs par ļoti foršiem politiķiem. Bet te arī mēs atgriežamies pie tā jautājuma, lai viņi kļūtu pie varas, teiksim tā, tad vajadzētu, lai par viņiem aiziet un nobalso. Bet loģiski, kamēr būs kāds, par kuru balsot ir ērtāk un komfortablāk, un tā es runāju tieši par partijām, kas varbūt aizstāv krievvalodīgos un krievvalodīgo intereses, tad, nu, diemžēl, viņi nevarēs tikt iekšā tajā politikā, viņi jau tiks, bet vai viņi varēs kaut ko lemt un mainīt, tas ir tas jautājums. Bet vai tu redzi, ka jaunieši politiskajā vidē ir pieteikami aktīvi, jo, nu, tas priekšstats, ka tā kā nav pieteikami, ka varētu būt aktīvoki? Ir ļoti aktīvi. Tas ir arī stāsts par tiem burbuļiem. Mēs vienkārši neesam tajos burbuļos, bet ir ļoti daudz jauniešu kopienas, ļoti daudz jauniešu tieši politiskās kaut kādus kopienas, tur, kur viņi runā par politiku, tur, kur viņi tur gatavojās tur protestēt kaut ko organizē, saliedējās un visu kaut ko mēģina arī attīstīt. Pat 18 gadu vecumā mēģina kaut kādus tur startup lietas attīstīt Latgalā un tā tālāk un tā tālāk. Un tas pats arī par politiku. Viņi ir, un es teiktu, ka viņi ir daudz, es no savas puses varu teikt, ka viņi ir pat daudz nekā es varētu iedomāties. Un tie visi cilvēki ir ļoti ieinteresēti, lai teiksim tā, paceltu to Latgali no ceļiem. Un tas ir ļoti forši, jo viņiem ir tas azarts, un viņi ir stāsts par to, kāpēc mēs viņus neredzam, jo Latgali ir stāsts par burbuļiem. Mēs vienkārši neesam tajā burbulī. Mēs esam pilnīgi citā burbulī, mēs esam bišķiņ citā vecuma zonā varbūt, un tāpēc mēs arī tos jauniešus neredzam, bet viņi ir, un viņi darbojas, un viņi ņemās, un tur pietiek vienkārši tikai pievērst bišķiņu uzmanības, un tu redzi, ka vienkārši, wow, ka tur viss notiek, un ka gatavojās ļoti forši politiķi, un būs politiķi Latgalē. Un kāda ir jauniešu skatējums, ja par vecāku paudzi drusku pīskaramies, nu tagad tad šis Krīvijas pilsoņu izraidēšanai, kuri nav nokārtojuši latviešu valodas porbaudiem. Kāds ir tavs vīdūklis, tā šaida izraidēšanas politikā kū veicinoja? Vai kādā veidā tas atrisinē kaut kādu Latgales ītvarus jautājumu sabīdrēbas? Tas tāds sarežģīts un ļoti diskutābls jautājums. Tā mana pozīcija, tikai un vienīgi mana pozīcija, ir tāda, ka tā ir laba lieta. Labi, es negribu izklausīties kā tāda agresīva sievieta, par kādu mani sauc komentāros, ik pa laikam aizvainot uz visu dzīvi, bet man liekas, tā ir laba lieta. Un it īpaši mūsu apstākļos, es vienkārši klausos sevi ļoti interesanti, sakos, jā, pensionāru izraidīšanu valsts ir laba lieta. bet tā ir, un tas mūsu apstākļos ļoti labi darbojas kā iebiedēšanas mehānisms, jo, ja mēs paskatamies, jā, protams, ir viena lieta, par ko mēs redzam TikTokos, tur ļoti tur aktīvi iestājās tur Krievu aizstāvī un tā, bet ir cita aina, un tā cita aina ir tas, ko mēs redzam realitātē. No valsts ir izraidīts šobrīd tikai viens pensionārs, un tikai tāpēc, ka viņš ir ļoti grekojis un ne valodas ziņā, bet visās citās ziņās, tāpēc, ka viņš ļoti cieši sadarbojās vienkārši ar Krieviju. Visi pārējie
nu, neviens cits nav izraidīts. Varbūt daži bija paši aizbraukuši prom, bet tas, ka ir kaut kāds stress, un ir stress ne tikai tiem pensionāriem, bet arī pensionāru ģimenēm, ka vispār tiek iekustināts šīs jautājumas un parādīts, mīļie cilvēki, nav ok dzīvot, es nerunāju tikai par Latviju, dzīvot Latvijā ar citas valsts pasi, un šajā gadījumā tā ir Krievija, tā ir tā kā milzīga vienkārši agresora valsts, kura šobrīd iznīcina cilvēkus un īsteno genocīdu, tā kā viņi ir tie, kas īsteno genocīdu šobrīd. Nav ok dzīvot ar Krievijas federācijas pasēm, saņemt no Krievijas visādus labumus, no mūsu valsts, esot mūsu valstī, ievēlēt prezidentu, kurš ir sācis šo karu, nezināt pie tām latviešu valodu, izmantot arī mūsu visādus arī Latvijas labumus, medicīnu un pārējais kaut kādas atlaides, un domāt, ka tu šādā veidā vari dzīvot un vari turpināt arī savu mūžu. Nu nē, nu, tas nav normāli. Man liekas, tas nav normāli. Līdz ar to tas, ka ir pateikts, ka jā, valoda ir jāzina, jāatbild uz testa jautājumiem par to, kam pieder Krīma un vai Krievija ir agresora valsts, par ko arī ir milzīgas diskusijas, jo ļoti grūti ielikt to ķeksīti, ka Krievija ir agresora valsts. Un par to jau ir tas jautājums vienkārši parādīt, ka nē, tas, kā jūs uzvedaties un tas, kā jūs dzīvojat, nav ok. Bet vēlreiz vēlos vērst uzmanību uz to, ka neviens cilvēks no valsts pagaidām nav izvests. Un tas viss, man liekas, ir viens tāds iebiedēšanas mehānisms, kas, man liekas, rada diskusijas un ļoti labi parāda arī kaut kādu sabiedrības slāni. Pirms tam diviem gadiem, kad Krievija iebruka Ukrainā, tūrēs runoja arī par to, ka cilvēku ir pietiekami liela cilvēku daļa, Daugavpilī, Rēzeknē, arī Rēgā, kuri atbalstētu, ja ībrucieji ītu Latvijā. Kā tev rodīs, vai šeit situācija ir mainījusies Latgulā? Vai ir atvārušos acis uz reālu situāciju šai sabiedrības daļai? Vai ir kaut kas mainījis? Sabiedrība ir nogurusi. Tas ir fakts, kas ļoti jāņem vērā. Un arī tie agresīvi noskaņotie, viņi arī ir bišķi noguruši. Un nav vairs tāds trakums, kā bija kara sākumā. Par laimi. Bet tāpat ļoti daudzi krievvalodīgi, un to mēs varam novērot sociālajos tīklos, viņi joprojām domā un runā un izplata savas domas par to, ka te viss ir slikti, un Krievijā un Baltkrievijā viss ir forši. Cilvēki brauc brīvdienu ceļojumos uz Baltkrieviju, cilvēki brauc brīvdienu ceļojumos uz Krieviju. Būtībā bauda to dzīvi, kas mums liekas bišķi tāda traka. Un tie ir cilvēki, kuri uzskata, ka nu, būtībā būtu forši, ja teiksim, kaut kāda Latvijas daļa, Latgale, pievienotos Krievijai vai tā kā būtu Krievijas daļa. Un vienkārši tie cilvēki vairs nav tik varbūt pamanāmi, tāpēc, ka es jau minēju, cilvēki ir ļoti noguruši. Un cilvēkiem viens un tas pats topiks, nu, paliek tāds apnicīgs. Un ja pašā, nu, divi gadi ir pagājuši, gan drīz tūlīt jau būs divi gadi kopš kara sākuma. Un, protams, ka divus gadus, nu, tev vienkārši grūti, tev parādās kaut kādas citas dzēles, ko darīt un par ko cepties. Bet tādi cilvēki ir, vai viņu domas ir mainījušas, man liekas, ka tas ir ļoti maz procents. Diemžēl, kāpēc? Tāpēc, ka tiem cilvēkiem netiek strādāts, un tas ir arī tas, ko es vienmēr saku ar tiem krievvalodīgajiem, kuriem smadzenes ir izskalotas ar Krievijas propagandu, ar viņiem jāstrādā, jo, diemžēl, tiem cilvēkiem ir balsstiesības, un viņi var iet, un viņi var piedalīties vēlēšanās, un viņi var iebalsot cilvēkus, kuri vispār necik nav latviski domājot. Jā, par tiem topikiem. Varbūt tu vari izēmēt, vai es raidījumu ciklā Latgulas revīzēja kāds no nokušajiem topikiem, jā, vai kāds no nokušajiem raidījumiem būs arī par šom tēmu, varbūt noslēgumā tādas intrigai, kas ir vēl, ko var sagaidīt par izglītību, būs varbūt arī par šeitiem jautājumiem? Būs par izglītību, un tad trešais raidījums vismaz šobrīd top un plānojās par mediju lietām Latgalē, par mediju kvalitāti, un tas arī labs jautājums, jo tas jautājums ieskarās tam, ko es teicu tikko, kā strādāt ar krievvalodīgajiem un vai nu mēs cīnāmies pret propagandu, vai nu mēs tieši atbalstam to propagandu, pie kuras cilvēki ir pieraduši.
trīs epizodes Latgales revīzijai, bet mums ir plāns arī šo lietu turpināt, jo mēs mācamies, mēs redzam, ko varētu izdarīt labāk, cik laika un kam mums to laiku vajadzētu veltīt. Un tad mēs saprotam arī, ka vēl ir tik daudz jautājumu, par kuriem runāt un diskutēt, ka tur varētu taisīt 100 sezonas par Latgales revīziju. Ir ko revidēt, teiksim tā. Paļdis, Vladislava. Šodien raidījumā mums pīsa daļa Vladislava Romanova filmas Daugavpiļs izpievoja nespieja pilsēta veidotoja un šogad raidījumu cikla Latgales revīzija veidotoja. Gaidīsim nokšos raidījumus. Paļdis, Vladislava. Paļdis.